Re, viss ēters ir te! Par bēgļu izraisīto straumi, kas no Ukrainas plūst visā pasaulē, arī runājot, vakar Rīgā kongresu namā darbu sācis vienotais atbalsta centrs Ukrainas iedzīvotājiem, par kuru atvēršanu pagājušajā nedēļā bija lēmusi Rīgas dome. Tiesa pirmajā dienā tam ir bijis pagrūti tikt galā ar bēgļu lielo pieplūdumu. Kā kopumā centram izdevies darbu iesākt un kāda veida palīdzība visvairāk pieprasīta, to mēs jautāsim Rīgas domas priekšstādātāja vietniecei Lindai Ozolē. Labrīt! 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 Izstāstiet, lūdzu, īsumā, kā ir aizvadīta pirmā diena. Cilvēku pieplūdums, es saprotu, ir bijis tiešām lielāks nekā bija tās jaudas bēgļu centrā, atbalsta centrā izveidotas sākotnējās. Pilnīgi taisnība. Interese par šī centra darbību un piedāvātiem pakalpojumiem ārkārtīgi liela vakardien bija. Mēs domājam, ka tas, protams, ir saistīts ar to, ka tā ir pirmā diena. Cilvēki vairākā nedēļa ir braukuši uz Latviju, un pirmajā dienā viena liela daļa arī ieradās uz centru un stāvēja rindā, jo pirms vēl tika atvērtas no rīta durvis. Bet mūsu cilvēki, mūsu darbinieki, vaigas viedros visu dienu ir strādājuši un tos cilvēkus apkalpojuši. Kopumā mēs esam apkalpojuši, nu, kā lai saka, 300 numuriņus, bet aiz katra numuriņa tas nav tikai viens cilvēks, tā ir iespējams arī vesela ģimene, daļa no kurām bija arī daudz bērnu ģimenes. Tā kā tas apkalpoto cilvēku skaits ir liels, bet ir taisnība, tā interese bija vēl krietni lielāka un ne visi uzspēja saņemt atbildes uz saviem jautājumiem vakardien. Bet nu, noteikti nāks arī šīs dienas. Jā, vai šodien būs kas citādi? Proti, vai kaut ko jau esat pēc vakardienas pieadaptējuši, kādus papildu resursus raduši, lai šodien visi, kas stāsies rindā, arī varētu saņemt šo atbalstu? Jo skaidrs, ka sistēma ir iedarbināta šādu pirmo reizi, vēl nekad tāds mehānisms nav strādājis, noteikti parādās arī kādi negludumi, kas ir ar steigi jāizlīdzina. Protams, mēs vakardien mūsu darbinieki līdz vēlai vakar stundai kārtoja, analizēja plūsmas. Analizēja visu to algoritmu, kā cilvēkam visātrāk iziet cauri. ITC cilvēki ekrānus mainīja, lai numuriņi ir lielāki, skaidrāki un saprotamāki. Tātad, un strādāja, ko es gribu uzsvērt, pašvaldības un valsts dienas visi kopā pleca pie pleca, jo nec pašvaldība, nec valsts pusē mums nav pieredzes ar tādu mēroga bēgļu civilu iedzīvotāju, kas bēg no darbības uzņemšanas. Bet jā, mēs esam piesaistījuši arī papildu resursus pašvaldības iekšienai, vienkārši, lai ir vairāk operatoru, kas var apkalpot vienlaicīgi un reģistrēt cilvēkus visās vajadzīgajās datu bāzēs. Tā kā mēs tiešām ceram, ka lietas ies raitāk, vienlaikus es laikam izmantošu iespēju aicināt, ka ja nav ļoti steidzama vajadzība šodien rīt ierasties centrā, lai nokārtotu, piemēram, dokumentus un saņemtu pārējos pakalpojumus, tad varbūt var pagaidīt dažas dienas, jo centrs darbosies tik ilgi, cik viņam būs pieprasījums un vajadzība. Kādā režīmā, starp citu, darbdienās tikai vai arī brīvdienās, ja un kāds no cikiem, grib paspēt varbūt šajā darba nedēļā, tāpēc arī tas spiediens būs lielāks uz tuvākajām dienām? Centrs darbojās darba dienās no 9 līdz 18. Katra darba diena. Nu, brīvdienās mēs šobrīd nestrādājam. Ja redzēsim, ka tas pieplūdums ir lielāks un ir vajadzība, tad noteikti mēs to arī izvērtēsim. Bet šobrīd mēs paliekam pie darba dienām. Vienlaikus mums ir arī uzzinātārums pašvaldībā, kurš varēs atbildēt par to, ko šis centrs piedāvā, lai cilvēks var izvērtēt, vai un kad viņam tur ierasties un šo atbalstu saņemt. Un uzzinātārums, kā zināms, pašvaldībā ir 80 800. 80 800. Jā. Sakiet, lūdzu, kāda palīdzība bēgļiem ir nepieciešama vispirms, kas vakar novērots? Nu, pirmā lieta, lai jau kuru citu veidu atbalstu saņemt, ir pieteikties robežsardzē, jo mums ir ārkārtīgi svarīgi, kas ir tie cilvēki, kam mēs sniedzam palīdzību un kam mēs iespējams arī nodrošinam izmitināšanu, kuriem tās durvis Latvijā atveram. Cilvēkiem ļoti pieprasīts ir pilsonības migrācijas lietu pārvaldes pakalpojums, kas kārto vīzes uzturēšanās atļaujas. No pašvaldības puses sociālais atbalsts un arī izglītības pakalpojums ir ļoti pieprasīts, jo absolūti lielākā daļa, protams, ir sievietes ar bērniem, kas ir ieradušies šobrīd pie mums Latvijā.
Un, savukārt, kā ar pašvaldības spēju visu šo atbalstu spektru sniegt, viena lieta par šabām ir atbalsts centrā to sakoordinēt, bet otra lieta atrast visas vajadzīgās gan izglītības iestādēs, gan sociālās palīdzības iestādēs šīs vietas un resursus. Nu šeit es gribu uzteikt mūsu cilvēks pašvaldībā, kas ir ļoti pieredzējuši. Labklājības sektorā sociālā dienas darbinieki ir gājuši virkne krīzēm cauri mums. Ir bijusi zolitūdzi, mums ir bijis vakcinācijas un pandēmijas laiks, kur šie cilvēki ir īstenībā ļoti rūdīti, ja tā var teikt, sniedzot un organizējot masveida palīdzību. Tā kā ar to mēs ļoti labi tiekam galā. Skolas jau veselu nedēļu apkopoja informāciju par bērnu dārziem un tām konkrētajām skolām, kuras būs tās, kas uzņems Ukraiņu bērnus. Tā kā šobrīd tas ir vairāk tā kā salikt kopā, saprast, kāda vecuma bērni ir ieradušies, un tad tālāk jau arī